16. gada otrās daļas uzdevums par 4 punktiem kombinatorika. Durvju kodu atslēgai 6 taustiņi apzīmēti ar burtiem. Kodu var veidot no kā dažādiem burtu simboliem. Lai atvērtu durvis, jānospiež attiecīgi vienlaicīgi 1, 2, 3, 4, 5 taustiņi. Uzminiet, kāpēc nesaku 6 taustiņus nospiest. Uzraksti visus dažādos kodus, ja kā ir 2, bet AE un EA ir viens tas pats kods. Tad pildīsim A piemēru. Ja kodi ir 2, tad mēs rakstīsim AB, AC, AD, AE, AF. Nu, tad atliek pierakstīt. AB, AC, AD, AE un AF. Mums sanāca ar A burtiņu 5 dažādi kodi. Tagad zīmēsim ar B burtiņu, bet ar B uz A mēs nezīmēsim. Kāpēc? Tāpēc, ka tas jau šeit mums bija. Tad mums būs BC, BD, BE, BF. BC, BD, BE un BF. Ja vērojat, es rakstu secīgi, lai nesajukt, kurus esmu pierakstījis, kurus nē. Tad no C uz priekšu. CD, CE, CF. Tā, šādu kodu mums ir 3. No D uz priekšu DE, DF. Tikai 2 kodiņi ar D burtu mums uz priekšu sanāca. Un EF. Ar E uz priekšu tikai 1 kods. Tagad ātri saskaitam. Cik mums ir sanācis šeit? 5, 5, 5, 15 kodi. Un tā ir pieņemsim, ka mēs A piemēru esam izpildījuši, bet ja nu būtu tāda briesmīga situācija, ka mums būtu prasīts to izrēķināt, tad ejam mēs uz formulu lapu un meklējam algebras pusē, pirmās lapas pusē kombinatoriku. Jā, kreisais apakšējais stūris. Kur šeit ir kombinācijas? Kombinācijas no N pa K. Pārrakstīsim šo formuliņu pie sevis, lai paturētu prātā. C no N pa K ir N faktoriāls dalīts ar K faktoriāls. N mīnus K faktoriāls. Es ceru, ka visi atcerās, kas ir faktoriāls. Tas ir, piemēram, ja mums būtu 3 faktoriāls, izsaukuma zīmīgi jāraksta. Tas ir 1 reiz 2 reiz 3. Ja būtu 4 faktoriāls, tas būtu 1 reiz 2 reiz 3 reiz 4. Bet tas tikai atgādinājums. Tātad, ja mums būtu prasīts gadījumā izrēķināt no 6 pa 2 kombinācijas, tad mēs rakstītu tā, N vietā liekam sešnieku un K vietā liekam divnieku formulā. 2 faktoriāls, 6 mīnus 2 faktoriāls. Un izrēķinot šo te, mēs iegūstam tā skaitītājā ir 6 faktoriāls, 2 faktoriāls ir 1 reiz 2. Neapgrūtināsim sevi. Un 4 faktoriāls. Tā kā gribas kaut ko noīsināt, tad 6 faktoriāls ir 4 faktoriāls reiz 5 reiz 6. Un šo 4 faktoriālu mēs drīkstam noīsināt. Tas ir skaitlis. Nu, un kas mums tas sanāk? Slinkums uzreiz īsināt 32. 15. Un rā, tas nozīmē, ka mēs esam spējuši izrakstīt visus skaitu pārus, burtu pārus. Tagad pastīsimies, kas mums bija prasīts B piemērā. O, cik dažādu kodu var izveidot, ja K ir 3, ja spiež 3 taustiņas vienlaicīgi. Paturam formulu acu priekšā. No kombinācijas no 6 pa 3. 6 faktoriāls dalīts ar 3 faktoriāls, 6 mīnus 3 faktoriāls.
Tā mēs jau zinām, ko mēs tur gribēsim īsināt. Nē, labi, izrakstīsim pa solīšiem. 3 faktoriāls, reiz 3 faktoriāls. Skaitītājā 3 faktoriāls, reiz 4, reiz 5, reiz 6. 1, 2, 3 ir 1, 3 faktoriāls un otrs 3 faktoriāls. Noīsinām abus šos te 3 faktoriālus. 2 reiz 3 ir 6 noīsinām. Un mums paliek 4 reiz 5, tas ir 20. Ja kā ir 3, tad mēs esam izrēķinājuši, ka kombinācijas ir iespējams no pa trim burtiem 20 gabals. Un C, piemēram, mums prasīts, dos apgalvojums, jo lielāka K vērtība, jo lielāks izveidojamo kodu skaits. Pamato patiesumu. Nu tā, pie 2 mums bija 15, pie 3 burtiņiem mums ir 20 kombinācijas. Nu, pareikināsim uz priekšu, kas būs pie 4. Pierādīsim uz pirkstiem ar rēķināšanu. Tātad 6 faktoriāls, 4 faktoriāls, 6 mīnus 4 faktoriāls ir vienāds. 4 faktoriāls reiz 5 reiz 6 dalīts ar 4 faktoriāls reiz 2 faktoriāls. Tā, 4 noīsinām, 2 tas bija 1 reiz 2. 30. Otrās atkal sanāca 15. Ļoti interesanti. Bija pie kā 2 ir 15, pie kā 3 ir 20 un pie kā 4 ir 15. Nu, tad vēl vienu. Nu, noteikti jau izskatās, ka nav lielāks. Kombinācijas no 6 pa 5. 6 faktoriāls, 5 faktoriāls, 6 mīnus 5 faktoriāls. Faktoriāls saīsinām, paliek skaitītājā 6, un 6 mīnus 5 ir 1. 6 pirmās ir 6. Ja K ir 5, tā tad nav patiesība. Tūlītās paskatīsimies, kā bija precīzais formulējums. Nav patiesība, ka jo lielāka K vērtība, jo lielāks izveidojamos kodu skaits. Mēs esam praktiski uz pirkstiem pierādījuši, ka tas nav tā. Jo palielinoties K vērtībai, kodu iespējamākās kombināciju skaits īsnībā pēc K ir 3 samazinās. Paldies par uzmanību!